Rekli da ga sarka na sad puti. Aha, no taj što reši. Taj film. A? Water kamer. Water kamer bžeš na pjehte. Ja. Det är så jag ser det. Pacīts kāpa ozolā, bite koda dibinā. Man kaut kas kož mugurā. Aplikām rokām. Bože moj, šito es kaut ko... Jēzus Marija, kaut kas traks. Viena iekoda? Jā, tu teici, ka nekoži. Nu, tev tak ticēt nevar, acim redzot. Tas var ne, baba? Nu, kā te? Mēs vēl tur nevajag paņemt pie sienas mūs. Ja mātei tur, tad vairāk nevajag. Viņš ielīnīs priekšā. A kā tu zini, ka māte tur ir? Gonti. Va? Kā tu zini, ka māte tur ir? Ko redzēt? Ja tās bitas līdīs tur iekšā, tad būs tur. Aha. Kas par darīšanām aktu dzīvi? Nu, viss var slēgt ārā. Viss ir noticis. Nu, slēdzi. Viens kodiens ir mazā pirkstiņa.